Īstenībā Abgunstes tiesiem paldies par to, ka jūs mums visu laiku radat to sajūtu, ka dzīvē viss ir kārtībā. Jo pie mums tiešām vienmēr ir tikai smukākie, skaistākie, smaidīgākie, stilīgākie, foršākie, labākie. Latvija kļūs uzreiz par 2 ģimenēm bagātāka. Es tiešām neticēju, ka atsauksies un atsauksies tā, ka dubults neplīst. No mūsu tuvās pilsētas Jelgavas un no mūsu ļoti mīļās pilsētas Liepāja.